Šobrīd esmu Sicīlijā, Katānijā. Mēs atlidojām vakar ap kaut kādiem 5. Un mēs izsteigājām mazliet pilsētu. Bija vienkārši pārēst. Es esmu kopā ar savu mammu. Man šī pilsēta ļoti atgādina, godīgi sakot, Neapoli. Jo te ir mazliet tāds hauss un netīrība. Tāpēc šodien mēs mēģināsim aizbraukt ar vilcienu līdz Taorminai. Aizgāju uz veikalu, es veikalā nopirku uz brokastis. Un man mamma nevar bez kafijas, tāpēc man ir arī 2 kafijas. Es ceru, ka viņas būs garš. Viņas noteikti būs ļoti stipras. Mēs tikko atbraucām uz Taorminu. Tagad mēs meklēsim pludmali, kur mēs varētu pasauļoties, varbūt papeldēt. Es ļoti ceru, ka būs tāda iespēja. Tagad dosimies gar ceļa malu. Un mēs skatīsimies, jo man ļoti gribas arī saldējumu, man gribas kaut ko padzerties. Šeit ir ļoti skaļš. Mēs šobrīd esam stacijā, no kuras mēs pēc tam brauksim atpakaļ uz Katāniju. Mēs visu dienu bijām Taorminā, tikai man vienā brīdī izlādējās gandrīz kamera. Tad es vienkārši pabaudīju kopumā visu, kas notiek. Mēs mazliet pastaigājām pa pilsētu, mēs bijām pasauļoties, mēs bijām paēst, ko es nenofilmēju, es ļoti atvainojos. Man šobrīd mazliet sāp vēders, bet tas, man liekas, ir tāpēc, ka es apēdu citronu saldējumu. Tāpēc man sāp vēders. Man mazliet arī vajadzētu pasakot laikam līdzi, jo man drīz ir vilciens. Tad šobrīd mēs braucam atpakaļ uz Katāniju, kur mēs mazliet atpūtīsimies, aiziesim līdz mūsu istabai. Jo tur pārsvarā viss notiek vakarā Katānijā. Labrīt, es ceru, ka man var dzirdēt, jo man ir pilnībā aizsmakusi balss. Var pateikt, ka šī ir viena no pēdējām dienām ceļojumā, jo man mati izstās un man balss izklausās tā, ka es būtu tusējusi 3 dienas. Šodien ir viena no pēdējām dienām Sicīlijā, un mēs dosimies ar mammu uz Taorminu. Vakar man nesanāca tik ļoti pafilmēt vakarā, jo mēs bijām ļoti nogurušas, un mēs aizgājām diezgan laicīgi gulēt. Kas šeit notiek? Tas vienkārši izstāsta briesmīgi.
nezinu, kuru šī ir. Mēs varam pamainīties. Man liekas, ka tā ir tā stela. Giờ này mà Godīgi sakot, pēdējās ceļojuma dienas es jūtos ļoti nogurusi, tāpēc, ka manā dzīvē šobrīd notiek ļoti daudz pārmaiņas. Tas nozīmē, ka man ir jāpieņem ļoti daudz svarīgi lēmumi. Bet neskatoties uz to, esmu ļoti pateicīga par šo ceļojumu un arī par to, ka tu noskaties šo video. Tiekamies nākamajā.